No 2026. Gada 1. janvāra dzīvokļu īpašuma likumā stāsies spēkā tāda norma, kas nosaka, ka parāds sekos dzīvoklim. To sauc par reālnastu, proti dzīvokļa īpašnieks pie pārdošanas būs atbildīgs par pēdējo 3 gadu veiktajiem norēķiniem, tā skaitā par komunālajiem pakalpojumiem. Tā būs gan patērētais ūdens, kanalizācija, siltumenerģija un arī maksa par apsaimniekošanas maksu un iemaksas remontu uzkrājuma fondā. Šī likuma norma ir ieviesta, lai veicinātu šos korektus norēķinus par komunālajiem pakalpojumiem. Tā ir viena lieta. Tātad, lai mazinātu šo parādu nastu uz namu pārvaldniekiem. Un tas, kas ir būtiski, tad pie pārdošanas konkrētā dzīvokļa īpašnieks viņam būs jāinformē nākamais pircējs par tiem parādiem, kas ir izveidojušies laika periodā, kad viņš ir bijis šī nekustamā īpašuma īpašnieks. Ja šī informācija būs nekorekta, tad jauniem īpašniekam būs iespēja vērsties tiesā un piedzīt šos zaudējumus no iepriekšējā īpašnieka. Ja, tā kā tas ir būtiski, pa pēdējiem 3 gadiem šis reālnastas likums, ja šī norma viņa stāsies spēkā un viņa attieksies uz visiem dzīvokļu īpašumiem, kuri nonāk pārdošanā.